Līdz ar elektroenerģijas tirgus atvēršanu mājsaimniecībām to var uzskatīt par pilnībā atvērtu. No 2007. līdz 2012. gada rudenim pakāpeniski tirgu ienāca visas juridiskās personas. Ar šī gada aprīli arī privātpersonas iegādāsies elektroenerģiju pēc brīvā tirgus nosacījumiem. Kā stāsta Latvenergo valdes priekšsēdētājs Āris Žigurs, viens no būtiskākajiem brīvā elektroenerģijas tirgus iegūmiem ir caurskatāma spēles noteikumi visiem tirgus dalībniekiem, gan elektrības lietotājiem, gan elektroenerģijas ražotājiem. Sabiedrība kopumā nopērk elektroenerģiju par tā brīža iespējami viszemāko cenu. Tā nav vairs kaut kāda regulātora, politiski noteikta cena. Tā nekādā gadījumā nav kaut kāda vienošanās cena starp ierēģiem. Tā ir objektīvi daudzu ražotāju piedāvājumu formēta cena. Kā stāsta SEB bankas uzņēmuma apkalpošanas pārvaldes vadītājs Kristaps Strasts, ar katru 10 gadu globalizācijas ietekmē enerģētika spēlē aizvien būtiskāku lomu gan Latvijas ekonomikas konkurētspējas noteikšanā, gan iedzīvotāju izmaksās. Ja attīstīsies Latvijas ekonomika, palielināsies elektroenerģijas patēriņš uzņēmējdarbībā un potenciālās cenu izmaiņas mazāk izjutīs arī katrs individuālais patērētājs. Protams, ka tādā valsts mērogā, jo lielāks patēriņš būs tieši varbūt uzņēmēju darbībā, jo tad tas kopējā fiksētā izmaksa var tikt izdalīta un varbūt mazāk viņi varētu just, katrs individuālais patērēs. Tā kā mums arī svarīgi, lai ekonomikas attīstības tiktu veicināta un lai šis patēriņš, elektroenerģijas patēriņš uz vienu infrastruktūras vienību palielinātos, tādējādi varbūt samazinot šo fiksēto izmaksu proporciju kopējā elektroenerģijas izmaksā. Tiek spērti pirmie soļi arī gāzes tirgus liberalizēšanā. Saeima ir atbalstījusi pakāpenisku gāzes tirgus atvēršanu līdz 2017. gada aprīlim. Kā atklāja energoresursu pārvaldes uzņēmuma Prudenti Energy markets vadītājs Roberts Samtiņš, viens no veidiem, kā padarīt pārēju vieglāku, varētu būt sniegt iespēju fiksēt gāzes cenu ārpus regulētā tarifa. Kā piemēru es varu minēt kaut elektroenerģijas ražošanu no gāzes, kad šobrīd netiek pilnībā izmantotas visas iespējas, jo gāzes cena vienkārši ir par augstu, lai varētu ražot tik daudz, bet kapacitātes mums ir, lai ražotu. Ja gāzes cena būtu nedaudz zemāka, tad gāzes patēriņš arī varētu iet uz augšu tajos mēnešos, kad elektrības cenas ir augstas. Un to mēs esam redzējuši tādu nelielu gāzes patēriņu kāpumu tajos mēnešos, kad elektrības cenas ir augstas, bet iespējams, ka kāds instruments, kas ļautu elektrības ražotājiem fiksēt gāzes cenu ilgtermiņā, būtu interesants abām pusēm, gan gāzes tirgotājiem, gan gāzes pircējiem. Un līdz ar to iespējams, ka to varētu mēģināt ieviest jau pirms gāzes tirgus liberalizācijas. Konference enerģētikas tirgus tendences organizēja Nacionālā ziņu aģentūra LETA un SEB banka 8 konferenču ciklu, 8 uzņēmumu veiksmes elementi ietvaros.